Re, viss ēters ir te! Bet kā atšķirt viltus ziņas no īstā? Par to valsts prezidents Egils Laivits šodien Rīgas pilī diskutēja ar jauniešiem. Tas tādēļ, ka šodien notiks vairāki pasākumi saistībā ar mediju pratību. Pasaules mediju pratības un informāciju pratības nedēļu jau 11. Gadu rīko UNESCO, lai uzlabotu cilvēku kritiskās domāšanas prasmes un sekmētu pilsonisko līdzdalību. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Šīs dienas Rīgas pils viesi, skolēni un studenti, kuri uzaicināti diskutēt ar valsts prezidentu par to, kā atšķirt informāciju no dezinformācijas. Un uz pirmo jautājumu, cik daudzi no viņiem ir saskārušies ar viltus ziņām, rokas pacēla gandrīz visi. Informācijas īpaši internetā un sociālajos tīklos ir ļoti daudz, bet tās kvalitāte bieži vien ir apšaubāma. Kā to novērtēt un kā viltus ziņas atpazīt? Ja es redzu tādu nepatīkamu virsrakstu, kas varētu būt nepatiesa, tad es noteikti pārbaudu vairākos ziņu avotos, vai ja tur ir attēls, tad es veicu Google image meklēšanu. Un tad parasti parādās, ja attēls ir bijis photoshopēts vai neīsts. Jā, tēmas lielākoties ir Covid, Ukraina. Savā pieredzē šodien dalījās daudzi un tēmas, par kurām jaunieši visbiežāk pamanījuši izplatām dezinformāciju, saistītas ar pandēmiju un karu Ukrainā. Man liekas, cilvēks dezinformācijai tic, kādai viņš grib ticēt, jo viņš ņem pareizāk, viņš ņem ziņas, kuras viņam patīk, un viņš viņas grib izplatīt. Viņš ir pateikt, ka vot tā ir taisnība. Un ja viņš redz kādas nepareiziņas, kuras diemžēl varētu būt arī patiesi, viņš teiks, ka tās nav pareizes. Un viņš tos savējās pareizās, jo viņš grib pārliecināt cilvēkus. Egoistiski, ļaunprātīgi, jā. Jā, viņi negrib ticēt citam viedoklim, tikai savējam. Lai prastu viltus ziņas atšķirt no patiesām, dezinformācija ir jāatpazīst, norāda valsts prezidents. Un no katra paša spējas izvērtēt informāciju jeb cilvēka mediju pratības prasmēm, atkarīga gan paša cilvēka rīcība un uzskati, gan sabiedrība kopumā. Jo informācija, ko mēs iegūstam, vienalga patiesa vai nepatiesa, tā ietekmē mūsu domāšanu un mūsu rīcību. Un lai mūsu sabiedrība rīkotos jēdzīgi, ir jāatšķir dezinformācija, kas nedrīkst ietekmēt mūsu rīcību. Es tiešām esmu optimistiski noskaņots pēc šīs diskusijas par to, ka mūsu jaunieši saprot problēmu un grib to risināt. Mediju pratību pašlaik aktīvi māca arī skolās, lai attīstītu jauniešu kritisko domāšanu. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.